Šie ir tie zīmējumi, par kuriem satraukt arī paši valmierieši. Nevelti pirms aptuveni 15 gadiem Latvijas universitātes simbolu un zīmju pētniece Janīna Kursīte Pakule devās apskatīt šīs zīmes pēc Valmieras augstskolas lektora lūguma, kurš bija tas pamanījis. Pamanīju tos pastaigājoties gar Gauju un Vidzemes augstskolas ēku, šķiet vēl pagājušā gada tūkstoša nogalē. Pamatīgi pārsteidz zīmju apjoms un rūpīgais izpildījums. Lielākā daļa gan zudusi, kad kādreizējo Valmieras ugunsdzēšanas iekārtu sēdnīca pārbūvēja par Valmieras integrēto bibliotēku. Profesors tagad sīkāk par tā laika notikumiem nestāsta, jo neko jaunu pastāstīt nevarot, taču ēpastā RTV ziņā viņš dalās ar šādu versiju. Viena no Valmierā dzirdētām versijām to autors mīlestības jūtās atraidīts jauneklis, šķiet pēc tam sēdējis cietumā. Kāds tajās saskatīs sātanistu zīmes, bet var arī manīt rūniskus elementus. Zīmju simbolisko nozīmi neesmu pētījis. Tikmēr RTV uzrunātā Janīna Kursīte Pakule stāsta, viņa pirms daudziem gadiem devās uz Valmieru, lai sīkāk apskatītu zīmes uz sienām. Nedaudz pieliecoties, varējām paiet apakšā, un tur bija brīva telpa, aprakstīta vismaz no divām vai trim sienām ar svaigu smilšu klājumu, tātad kāds bija smiltis savedis vai sanesis, un ar, nu, cik es no tā laika bildēm varu spriest, vismaz kādas 14-15 smago automašīnu riepas. Jeb vieta rituāliem un sanākšanām. Tā šo skatu 2006. Gadā raksturo Janīna Kursīte Pakule. Turp saskatījusi trīs dažādu veidu zīmes. Dažas no tām pabalējušas, taču joprojām redzamas. Ugunskrusts, ja tas ir labās puses, tas ir kādas darbības aktivizācija, jo labās puses ugunskrusts saistās augšupējošā saule, pavasaris, vasara, moda un enerģijas pieplūdums. Un ar kreisās puses, kas tur arī bija tieši pretēji, rudens un ziemas saule, tas ir saules gandrīz iztrūkums un tāds pasivitātes stāvoklis. Bet visvairāk bijušas kabalistiskas zīmes, piemēram, uzraksti senebreju valodā un aplis. Aplis kā mužības simbols, kas ietver pasargāto visu un heksagramma, saukt arī par Zālamanu tātad zīmogu, kā ļoti spēcīgs, maģisks, ietekmējošs, nu, es teiktu gandrīz zīmju kompleks, jo citkārt tur bija arī cipari sarakstīt, nesaukšu kādi, jo vispār tā ir ļoti nopietna zīme. Un vēl arī bija saplis, kas sadalīts 12 vai 4 sektoros. Nozīmē tātad kādas 12 sfēras jeb jomas, kurās grib panākt maģisku ietekmēšanu. Vēl, bet kas ļoti haotiski saliktas, bet tā trešā grupa, ko es gribētu izcelt, ir rūnu zīmes. Janīna Kursīte Pakule rūnās saskatījusi Uruz, Berkanas, Vuņu un Gebo zīmes, un parasti tās tiek saistītas ar pareģojumu mākslu. Manā skatā tur ir mēģinājums pievērsties maģiskās ietekmēšanas laukam. Kopumā liekas, ka tā ir kā tāda treniņa nometne izmantota. Kas no tā iznācis, kas tur ir gribēts? Vietēji iedzīvotāji stāstījuši, šādas sienas ar līdzīgiem zīmējumiem Valmierā bijušas arī citviet. Tagad to vairs nav. Pētniece Janīna Kursīte Pakule saka, tās zīmes labāk tiešām ir aizkrāsot, jo ar zīmēm jokoties nedrīkst. Skatoties kopsumā, nu, izejot vairāk no rūnu zīmēm, ka drīzāk vai ticamāk tas nebija ar ļaunu nolūku, bet tas bija vairāk izskatās ar slepenu nolūku. Vēl pētniece piebilst, izmantotās zīmes esot savstarpēji konkurējošas un to komplekss radot haosu sajūtu. Un juceklis visbiežāk nav labākais sabiedrotais. Manuprāt, šeit patiešām vajadzīga viena talka, kas sakopi to sienu. Es labprāt piedalītos. Sienos, kuras vēl ir šīs pabalējušās zīmes, šobrīd pamesta novārtā. Agrāk tur esot bijušas pazīmes par dažādu rituālu veikšanu, taču tagad tas viss palicis vēsturē. Santa Adamsone, Mats Moskovskis, RTV.